organizēties kaimiņu bataljons spēlē kā sarkanie spēki jeb pretinieks un tad mūsu pamata uzdevums ir nosertificēt IFP battle grupu. Mums jau ir veidojusies pakāpeniski. Mēs šeit nav tādas valsts, ar kuru pirmais batalions nav kopā sadarbojies un nav bijis nekāds aizšķiršanās ar nevienu. Mēs zinām viens otru, mēs zinām, kā kurinācija strādā un attiecīgi visi ir tā kā nepieciešams.